Čau visiem! Šodien esmu atpakaļ ar Q&A video, jeb es atbildēšu jautājumiem, ko man esat uzdevuši jūs. Es tiešām neatceros, kad man pēdējo reizi bija šāds video, bet manuprāt tas bija ļoti sen, jo es neatceros tādu video. Un jā, man ļoti patīk filmēt šāds video, jo tad man ir tāda sajūta, ka ja tos jautājumus esat jautājuši jūs, tad jums interesē šis, un tad man ir tāda drošāka sajūta. Bet jā, ceru, ka jums būs interesanti, uzzināsiet kaut ko, kas jums interesēja. Un mēs varam sākt šo video. Esi bijusi mēnesi sardzīga. Ar to mēnesi sardzīgumu ir interesants stāsts. Es nezinu, vai tā bija mēnesi sardzība vai kas tas bija, bet bērnībā es ļoti bieži staigāju pa māju naktīs. Es biju skatījusies kaut kādas šausmīgas filmas un tam pat nevajadzēja būt kaut kādām pilnīgākajām šausminēm. Es atceros, mēs bijām Somijā un es noskatījos vakarā Karību jūras pirātus un es pēc tam naktī staigāju pa māju. Jā, kā man vecāks stāstīja, es staigāju spirtsgaliņiem, skrēju kaut kur, es nezinu, tagad izklausās tik šausmīgi, bet jā. Kādreiz uztaisīsiet video ar Albertu un Annu? Jā, mēs noteikti uztaisīsim, jo jums vienmēr ļoti patīk, es pieaicinu savus māsu un brāli video, principā, ja es pieaicinu jebko, manuprāt. Tāpēc, ja jums ir kāds idejas, rakstiet komentāros, ko mēs varētu nofilmēt. Kāda ir tava sapņu profesija? Šis ir tāds jautājums, uz kuru es nekad īsti neesmu zinājusi atbildi, bet man vienmēr nenormāli ir tā kā fascinējusi un interesējusi un pateicis viss, kas ir saistīts ar kino industriju. Pēdējā laikā tas īstenībā ir ar teātri industriju. Kā saprast, kur iet mācīties pēc vidusskolas, ja nezinu, ko gribi darīt? Šis ir tāds diezgan, es domāju, sāpīgs jautājums ļoti daudziem vidusskolā. Es nezinu, es domāju, tu vari sevi nomierināt, ka jūs varat sevi sākumā nomierināt ar to, ka reti, kurš vispār zina, ko viņš 100% grib darīt, un es tiešām apskaušu tos cilvēks, kuri jau, es nezinu, kaut kas 6. 7. klases zina, es būšu ārsts vai es būšu jurists vai es būšu kaut kas tāds. Tā kā tādu cilvēku, es domāju, ļoti maz, kuri tiešām no visas sirds zina, ko viņi darīs, un viņi arī to izmācās, un ir laimīgi, un tādā garā. Man bija tā, ka man bija vairāk varianti, kuri būs tādi droši, ar kuriem es neaizšaušu greizi. Man bija jurisprudence, man bija ekonomikā kaut kas, un man bija skolotāji. Nē, skolotāji, es esmu nometnēs un ik pleciņam arī šobrīd, bet es gribēju izmācīties kaut ko tādu, ko es noteikti nevarētu darīt bez izglītības. Un, piemēram, tur fotografiešana, filmēšana, visādas tādas lietas, ja nu kādreiz es to izdomāju, to es varētu tik un tā apgūt ar kaut kādiem kursiem un tādām lietām. Vai arī, piemēram, tas, ko es daru šobrīd Instagramā vai YouTubeā. Es vienīgais, ko es 100% zināju to, kas gribu mācīties Latvijas universitātē, tad es izgāju cauri visām Latvijas universitātes programmām. Ja galīgi nezinu, tad vienkārši ej cauri un skaties un lasi programmas un izdomā, kas būtu drošs variants un kas būtu tāds, kas tev varētu kaut mazliet patikt. Uz kuru valsti gribētu aizlidot un kāpēc? Divas tādas top vietas, kuras vēl ir manā sarakstā. Labi, īstenībā pat trīs. Es teiktu, ka trīs ir tādas vietas, kurām ļoti gribētu. Tātad Skotija. Es ļoti gribu Skotiju, New Yorka, es domāju, New York man pat nav jāpaskaidro, un tad, protams, varētu uz tām siltajām tālajām zemēm, kas ir Taizeme, Indonēzija, kaut kas tāds, bet jā, tāds, uz kurām es ļoti gribu aizbraukt, kas vēl ir mans tas tops, kurā es neesmu bijusi, ir New Yorka un Skotija. Un kāpēc? Skotija, tāpēc, ka tur ir ļoti daudz, kas saistīts ar karalisko ģimeni, un tur ir filmēts viens no maniem mīļākajiem seriāliem, un es gribu aizbraukt uz tā seriāla visām tām vietām. O jā, es nevaru sagaidīt. Nē, šis seriāls ir Outlander. Kādēļ tu interesējies par karalisko ģimeni? O, es tieši tikko pieminēju un turpinās šis jautājums. Man vienkārši ļoti interesē tas tā visa vēsture, kas ir saistīta ar karalisko ģimeni, un man vienkārši fascinē tas fakts, ka tā kā esam mēs parastie cilvēki, un tad ir karaliskās ģimenes, kuras ir kaut kāds tā kā augstāks par mums ar tām īpašajām asinīm, un protams, ka viņi tāpat ir tādi paši cilvēki kā mēs, bet es nezinu, mans viss liekas tīk nenormāli interesanti, un tā visa karaļu
pārmantošanas lieta un kā tie hercogu tituli pāriet vienam un otram un tie visi rangi, kad ir parastas princeses, ir karaliskās princeses un viss kaut kas tāds, nezinu, mums viss liekas tik normāli interesanti, kā arī tie cilvēki vienkārši man motivē savā ziņā būt labākai, būt gudrākai un tādā garā. Vai es kādreiz saskārusies ar depresiju un jā, tad kā tika galā? Nē, es paliezījumu nekad ar kaut ko tik šausmīgu un drausmīgu neesmu saskārusies. Es varbūt varu pastāstīt, kā es tiek galā ar sliktām emocijām un sliktām dienām, kas nekāda nav saistīts ar depresiju un nepārprotiet, tā kā es nejaucu to kopā. Tad, kad es jūtos slikti, es uzreiz, tā kā pirmais, kas man galvā nostrādā, ir tas, ko es sev saku, ir, ka rītā būs labāk, vai jau pēc kāda laiciņa būs labāk, jau tajā pašā dienā. Un es pilnībā vienmēr to sev saku, jo es ļoti labi zinu, ka tā ir taisnība, ka tas nevilksies mūžīgi, šis sliktais garstāvoklis, šis sliktais brīdis nevilksies mūžīgi. Tas beigsies jau vai nu pēc kāda brītiņa, vai pēc pāris stundām, vai vēlākais pēc... Man tā parasti ir nākamajā dienā, kas no rīta pamodīšos un viss būs kārtībā. Un, principā, kā es ar to tieku galā, es vienkārši sev iestāstu to, ka viss būs labi. Tā ir tikai problēma uz šo konkrēto brīdi. Un, ka pēc momenta būs labāk un viss būs atkal kārtībā. Un es nevis tās tā kā neatrisinu. Es tās, protams, mēģinu atrisināt. Bet, piemērs, kad ir vakars un nākamajā dienā ir kontroldarbs vai seminārs vai kaut kas tāds, es domāju par to, ka man ir jāsaņemās uz šo konkrēto brīdi, es to varu izdarīt, un rītā, kad beigsies kontroldarbs, tas būs atrisinājies, tā problēma vairs nepastāvēs, šī konkrētā problēma. Tāpēc uz šo brīdi tas sliktās emocijas ir jāsavāc, ir jāsaņemas, jo rīt tas beigsies un rīt tas būs labāk. Nu tā ir tāda, varētu teikt, ne īsta problēma, tas nav kaut kas tāds ļoti dziļš un emocionāls, bet tas ir principā vienīgais, kā es sev iestāstu, ka viss būs labi. Top 3 seriāli, kurus varētu skatīties atkārtoti. Es pat nezinu, vai es varētu nosaukt tādu stabilu top 3, bet top 1 seriāls ir Friends. Tas ir tiešām, manuprāt, vislabākais seriāls, kāds šajā zemē ir nofilmēts un izgudrots. Kad vienmēr spēja būt tik pozitīva, vai arī nerāda to, ka kādreiz grūti iet. Nav tā, ka es slēpju kaut kādas negācijas, vai kaut kādu depresiju, vai kaut ko tādu, bet vienkārši tajā brīdī, kad ir kaut kas sliktāks, vai kaut kas tāds netik pozitīvs, es vienkārši, man nav tā, ka es gribu to dabīgi publicēt, vai ielikt tur storijā, vai kaut ko tādu. Es nezinu, ja es to publicētu, tas būtu pilnībā... Tā kā mākslīgi piespiest man to darīt. Es nelieku internetā to, kas man, piemēram, kas man besīk, kā citi liek. Pie man nepatīk, kā cilvēki liek nepārtraukt, kā viņi mācās, vai kā cik viņiem grūti iet un kaut kas tāds. Un, piemēram, es redzu, ka man nepatīk, ka citi to liek, un tad es, piemēram, paņemšu šo kā piemēru sev, ka es to negribu liekt. Es nezinu, bet man liekas, es tā kā caur humoru esmu arī publicējusi tādas lietas, kas man liekas, varbūt netika labas. Es nezinu. Labi, ejam pie nākamā jautājuma. Vai tev ir kas tāds, kas tev nepatīk, vai kaut kas, ko tu gribētu mainīt? Protams, ka man ir tādas lietas. Bet tāpat kā tās negatīvās lietas, es nekad neesmu izcēlus to, kas man sevī nepatīk, jo man liekas, ja es to izcēlšu, tad reiz cilvēku pievērsīs uzmanību tam. Kā, piemēram, agrāk tie bija mani zobi. Man regulāri cilvēki prasīja, kā, kas tev ir ar zobiem? Un visādas tādas komentāras rakstīja. Bet es nekad negribēju pievērst tam uzmanību vai pilnā apjomā jums parādīt savus zobus, jūs vienkārši negribēju tam to akcentēt un pievērst tam uzmanību. Tāda galvenā lieta, ko es gribētu sevī mainīt, kas man tā kā mūžīgi ir liecies, ir tas, ka es neesmu pietiekami tieva. Un, jā, es pat nezinu, vai tā kā, kāpēc man būtu par to jārunā, ja es vienkārši to varu klusībā mainīt. Un tāpēc es īsti nekad nerunāju par šādām lietām, kas man sevī nepatīk, jo tādējādi tad es to akcentētu, un tad cilvēki kā zinātu, kas ir tās manas vājās vietas vai kaut kas tāds, un tāpēc es nekad īsti to nerunāju un nesludinu, ka es gribu nomest tik un tik kilogramus, jo kāpēc man par to runāt, ja es vienkārši to varu izdarīt. Gribētu trīnīšus.
Vienmēr, kad es esmu domājis par visādiem bērnu vārdiem, man vienmēr ir licies, ka tas būtu tik stilīgi, ja man būtu, piemēram, dvīņi vai trīņi. Iedomājieties, divas vai trīs vienādas mazas meitenītes, kurām būtu skaisti saskaņoti vārdi uz viena burta. Bet, nu, tas ir tikai tāda smieklīga iedoma. Tā kā, protams, ka es apzinos, ka tas būtu nenormāli grūti. Kā tev liekas, vai tavs stils nav par traku? Es šo jautājumu izlasīju, un es īsti nevarēju saprast. Man liekas, ka nē. Man liekas, ka mans stils ir diezgan vienkārši un galīgi nav par traku. Es nezinu. Varbūt tas sajūtas kādus cilvēkus. Tava māsa ir tava labākā draudzene. No malas izskatās, jums ir rītī cool bromance. Man liekas, ka mēs ar Anu jau vienā video par to runājām, ka, tā kā, protams, mums katrām ir savas draudzenes, bet ka mēs, tā kā, esam, tā kā, īpašāk viena otrai, un ka tas ir loģiski, jo mēs esam māzas, un mums ir viens asins, un blablabla. Tā kā mums vienmēr ir bijušas līdzīgas tās intereses, un vienmēr visi pulciņi un visi hobi, kas mums bijuši, ir bijuši vienādi, un kaut kā tā ir sanācis, jā. Ka mēs esam labas draudzes. Un, protams, ka mēs strīdamies, mēs visu laiku strīdamies. No otras puses, tā kā mēs nekad nebraucam, piemēram, tusēt kopā uz kaut kādu vecīgu vai kaut ko tādu. Tā kā tā galīgi nav mūsu lieta, mums ir tās visas savas lietas, ko mēs darām kopā, bieži, jo mēs dzīvojam kopā, un tas ir tā kā, mēs esam draudzenes piespiedu kārtā, bet mēs par to nesūdzamies, es tā to varētu raksturot. Tas skanē slikti, bet jā. Kur tu atrod tik smukas somiņas? Somiņas ir ļoti laba tēma, par ko parunāt. Pirms kaut kādiem 2-3 gadiem es pirku somiņas, kuras ir tikai no firmas Guess. Jo man likās, ka viņām ir laba kvalitāte, ka viņas ir ļoti, ļoti smukas. Un tā kā es pilnībā kategoriski nepirku nevienu citu firmu, tikai Guess somas. Un tad vienā brīdī šīs somas saka plīst, viņām nodila rokturi. Es vienai somai noplīst vienkārši rokturis. Un tu man bija tāda atskārsta, kāpēc man jāpērk somas pa 100-200 eiro, kuras tā pats saplīst. Un tad pēdējā laikā es vairs neesmu nopirkusi nevienu Guess somu. Es savu somiņas pērku, es nezinu, dažādos veiklos. Vienkārši drēbju veiklos vienmēr ir ļoti smukas somas. Piemēram, tā zilā soma, ko es nesen rādīju savus video no Aldo. Manuprāt, tik smuka soma, kura maksā tikai kaut 30-20 eiro, un tas nav 100, un ja viņi saplīsīs, tad tas būs pilnīgi savādāk. Tā kā, agrāk es savus smukās somiņas pirku Guess veikalā, bet tagad es esmu pārtraukusi to darīt un pērku vienkārši parastos drēbju veikalas somas. Par kuru no karaliskās ģimenes personu ģimeni tu fano visvairāk? Tā kā manā sacīs tāda visaugstākā un iespaidīgākā un motivējušākā persona būs, protams, kā Karaliene Elizabete II. Tas, tā visa viņas vēsture, tas viss, kam viņa ir gājusi cauri, un viņa ir Karaliene jau, es nezinu, cik pāri, vairāk kā 70 gadus, un tas vispār nav iedomājums. Viņa ir visilgākā pasaules vēsturē bijusi monarhs. Un tas, ka vispār viņai pēc dzimšanas, pēc viņas tā ranga, kādā viņa piedzima, viņai pat vispār nevajadzēja būt karalienei. Viņa kļuva par karalieni tikai tāpēc, ka viņas tēva brālis atteicās no troņa, mīlestības vārdā, tā varētu teikt, un viņas tēvs kļuva par karali, un tad viņš diezgan agri nomira, un tāpēc Elizabete kļuva par karalienī 23-25 gados kaut kas tāds. Elizabete ir manā sacīs tā kā viss. Tas, kas mani tā kā motivē tādās ikdienišķās gaitās, ir droši vien Megana un Keita, Cambridges un Sussexes hercogienes. Gan tā viņu attieksme pret cilvēkiem, pret visu, ko viņas dara, tas, kā viņas runā, tie visi labdarības projekti, kuros viņas iesaistās un kaut vai viņu stils. Es nezinu, tas viss man ir ļoti iedvesmojuši un motivējuši. Vai tev ir kaut kāda darba pieredze, ja ir tad kāda? Mana darba pieredze lielākoties ir bijusi tikai auklējot bērnus, un īstenībā šis te auklēšanas darbs vienmēr ir mani pats atradis, tie ir bijuši visādi pazīstamo bērni, kā arī kaut kādu pusgadu vai pāris mēnešus tīriju frizētavu. Tas laikam ir bijis tāda lieta, ko es nekad neesmu nevienam izstāstījusi, arī šis darbs pats mani atrada.
Bet es arī interesanti, vienmēr, ka darbs man pats atrod, nevis, ka man ir jāmeklē darbs. Jā, tas ir interesanti. Es ceru, ka man visu dzīvi tā būs. Kā izturēju juridisko fakultāti līdz trešajam kursam? Oi, šis ir labs jautājums. Es pat nezinu, kā es to izturēju. Nav grūti apvienot mācības ar YouTube. Es atceros 9. klasi. Tas man ir tāds tā kā piemērs, ko es visbiežāk sev atgādinu, kad man liekas, ka es kaut ko nevaru vai ka man kaut kam nav laika. 9. klasē, tātad 8. klasē es biju pabeigusi mūzikas skolu. Un man bija tāds ārprāts, ko es tagad darīšu? Vai tiešām man būs tikai skola? Un ar tikai skolu es domāju to, ka man jau tā bija dejas, tautas dejas skolā. Man bija folkloras kopa. Man bija koris. Nē, 9. klasē, manuprāt, iestājos tikai skolā un domē. Bet tik un tā man bija dejas, man bija koris skolā. Un man bija folkloras kopa, un man likās ārprāts, ko es tagad darīšu, ka man vairs nebūs muzikas skola, man būs visas dienas pēc skolas brīves. Un jā, es iestājos tātad skolandomē, es iestājos privāti spēlēt bungas, es iestājos privāti spēlēt ģitāru. Un jā, un pie tam man bija 9. klase, kas, protams, kad tu ej 9. klasē, liekas kā pirmās lielākās šausmas, jo tev ir eksāmeni, viss kaut kas tāds. Es pabeidzu arī 9. klasi ar to diplomu par labām un teicamām atzīmēm no Ieceves domas. Tā kā es vienmēr salīdzinu ar to 9. klasi, ka man bija 6 pulciņi. Un tā kā, vai tiešām man tagad nav laika ar salīdzinot ar mācībām un YouTube, tā kā tas neaizņem tik daudz laika. Un tik un tā var paspēt vēl ļoti daudz izdarīt. Un tā kā, man liekas, viss slēpjas laika plānošanā un viss slēpjas tajā, ko tu sev iestāsti. Vai tu iestāsti sev to, ka tev nav laika un ka tu nevari pēc skolas nofilmēt vēl video un aiziet uz kādiem 2 pulciņiem, kas ir tavs hobijs, kas nav kaut kas tāds, kas tev nepatīk un ko tu negribi darīt. Pa kurus paliku? Tātad jā, manuprāt, viss ir tajā, kā tu saplāno savu laiku un ko tu sev pasaki. Kā pats tu sevi motivē. Paldies, ka jūs skatījāties šo te video. Es ļoti ceru, ka jums bija interesanti, ka jūs uzzinājāt kaut ko jaunu un interesantu, un es ceru, ka es jūs kaut mazliet motivēju ar savu pieredzi vai kaut ko es teicu. Un jā, paldies, ka skatījāties, un ja jūs tikāt līdz šai vietai video, tad es jūs ar to arī apsveicu. Tiekamies kādā citā manā video. Čau!